Mani sauc Miķēls Baštiks, un šis ir Esketika podkāsts, kur runājam par to, kā veidot spēcīgus zīmolus. Šajā reizē tiekamies ar animācijas studijas Panic vadītāju Ritu Aliku Šteimanu un runājam par to, kā ar mazu, jaudīgu komandu no Rīgas pierādīt un pozicionēt sevi globālā tirgū, lai strādātu ar tādiem klientiem kā Google, Netflix, JetBlue un daudziem, daudziem citiem. Tu minēji, ka jūs nesen veicāt Panicam rebrandingu. Un tur man interesē divas lietas. Viens, kā jūs nonācāt pie tā, ka iekšējais atziņas, ka tas vispār jādara. Un pēc tam teica, ka jūs, lai arī ārējais izskatās pavisam nelielas izmaiņas, ka tur iekšēji bija daudz tas soul searching un tie iekšējie lēmumi, kas jāizdara, tone of voice jāizmaina, bet vairāk nekā būtu grafiskais. Un kā tas viss process jums izvērtās? Nu, Panic, pirmā identitāte. Man liekas, vispār tas ir ārkārtīgi apbrīnojami, kā Gints piegāja uzsākot Paniku ļoti nopietni. Viņš neaizgāja freelancē, ja, un tad skatīties, tā teikt. Kā sanāks. Viņš gāja all in uzreiz ar domu, ka tā ir studija, tas ir zīmols, ko dabāt tā būtu starptautiski. Un tas jau ir tajā domāšanas veidā. Tas ir ļoti jaudīga pieeja. Un viņš ņēma līdz ar to nopietni no pirmās dienas. Kā tika veidots Panic logo, identitāte, launch kampaņa pašā jau sākumā, bija viss Ginta nopelns. Bet tad, kad tu veido zīmolu, vēl pirms tu vēl esi sācis strādāt, pirms tu esi vēl palaidis studiju, skaidrs, ka tā teikt, tu veido ar vienu ideju. Un tad tu skaties, kur tā studija aiziet. Un rebrandingu, tātad studiju izveidoja 2014. Gadā, un par rebrandingu mēs sākām domāt 18. Gadā. Kad jau bijām kārtīgi ieskrējušies, kad mums jau bija kaut kādi pirmie projekti startautiskie, mums bija skaidrs, ka mēs, ka tas startautiskais tirgus ir tas, kur mēs ejam. Bija jau pirmie zīmoli, American Express, Colgate, un kaut kas, par ko jau lepoties. Un mēs sapratām, nu, ka the only way is the way forward. Un tajā brīdī mēs jau bijām izauguši. Un ja tas zīmols, tā kā mēs runājām, lapa, kas bija nu, tiešām tāda portfolio lapa vai pat vienkāršāka nekā portfolio lapa, ka mums ir jau jāprāda vairāk par to, kas mēs vēlamies būt. Un bieži vien tev kā zīmolam ir jāieiet jau tajā, kur mēs vēlamies nonākt un ar tādu domu veidot to zīmolu. Un ja sākumā mēs tikai, ok, mums tas ir jādara, mums jāizveido zīmols, jāatjauno logo, grafiskā identitāte, mājaslapa. Lai gan mums ļoti patika mūsu mājaslapa, jo viņa arī zin, bija dabūjusi avārdus un vairākus citus vēl online vidas apbalvojumus. Mēs sapratām, ka, nu, ka tas saturiskā daļa, kas mums ir jāpastāst, ir riktīgi plašāk, ko mēs arī gribam kā sevi nopozicionēt. Un tad, kad mēs palaidām, Gintam bija viens tāds izteiksmīgs arī teikums, ka beidzot ir sajūta, ka no tādiem rozā legingiem, ja, un tur nonēsātām kedām, tas uzvilcis pareizi izmēra apģērbu. Ja, tā kā. Un tas atbilst ar savam vecumam un savam briedumam. Un tas ir tas, ko arī tev iekšēji tas rebrandings vai daudz ko dot. Kā tu sevi redzi? Un, protams, arī klientiem, kā tu sevi pasniedz, un tas pozicionējums, un tas atrast sevi ļoti dinamiski mainīgā uzņēmumā, jo tā attīstība, tā augšana studija ir bijis katru gadu, mēs atskatāmies atpakaļ, tā kā, kas tikko notika, kur mēs nonācām, ko mēs tagad izdarījām, un tas ir tāds izaicinājums, nu, kā atrast tā kā, sevi ar to zīmolu. Jūs netik daudz, jūs arī kaut ko mainījat vizuālajā, bet tu teici, ka netik daudz tas vizuālais, cik tieši tās varbūt neredzamās vai tas rakstiskās lietas vairāk mainījās. Jā, tone of voice. Jo mēs vēlējāmies, lai tas viss aiziet, protams, kopā, kā mēs vizuāli izskatāmies un tone of voice. Un diezgan ilgi arī meklējām, nu, kas tad būtu tas mūsu one-liners un mūsu sauklis, kā sevi pozicionēt, nu, jo tas ir skaidrs, ja visi grib elevator pitch, pastāsti man vienā teikumā, par ko tu stāvi un krīti. Animācijas industrija, tīpaši globālajā vidē, viņa ir ļoti piesātināta. Un atrast kaut ko unikālu, kā par sevi runāt, ir godīgi sakot diezgan grūti, jo visi grib amazing crafts, ja, nu, labāko, ko vien var panākt tajā izstrādes daļā. Visi runā par stāstu,
Un tad, nu, kā tad sevi tajā ielikt? Un tāpat laikā mums nāca arvien nopietnāki klienti, gan aģentūras, jo mēs strādājam daudz ar aģentūrām, gan arī zīmoli, ar ko mēs strādājam. Tajā brīdī, ja tu jau vari pateikt, ka tur Netflix strādā, ar Google strādā, nu, ir tāds tā kā drusku, ok, vai mēs varam joprojām būt rebelīgi, tīnīgi savā valodā, ja mēs strādājam ar šādiem zīmoliem. Un viens no stādījumiem bija, ka mēs negribam aiziet tajā korporatīvā valodā. Un kā tad samiksēt? Lai tevi uztver nopietni, lai saprotu, ka tev ir pieredze, ka tu saproti, ko tu dari. Un tāpat laikā tu neesi sals, tu neesi stīvs, tu neesi corporate. Un tas bija ļoti izaicinoši, un tam mēs daudz līdz ar to strādājām trietā SG Inc un Edijs Vucēns. Viņš tiešām ir mūsu komandas daļa ļoti lielā mērā, un tiklīdz mēs runājam par panika balsi, tad tas ir šis mūsu trio, lai saprastu, kā tad runāt. Un meklējām, nu, kas būtu tas mūsu balss, un mēs palikām pie saukļa Loud Stories Exceptional Craft. No krafta mēs arī prom netikām, bet tomēr tas Loud Stories. Mēs daudz domājām, nu, mēs gribam palikt koši, spilgti, skaļi, izteiksmīgi, drusku pāri līnijai, druscītiņ pāri tai normai, lai mūs atcerās. Un ne tikai, tāpēc, ka tādi mēs esam. Mēs pateiksim tiešām kaut kur joku par daudz, kaut kur pāri ētiskajām normām, strādājot ar ASV, tas vienmēr ir tas kritiskais, cik daudz mums ir ik pa laikam aizrādīts, nu šitais varbūt tās jau ir pāri strīpai. Bet nu, tādi mēs esam iekšēji tādi, un kā zīmols, zīmola valoda, kā mēs komunicējam. Un, man liekas, mūsu off-prezentācija labi salika tos punktus no tā viedokļa. Nu, saki, kā ir. Gan kā ir tajā darbā izaicinājumi, gan arī jokos. Nu, ko mēs patiesībā domājam? Nav jau tā, ka citi tā nedomā, citi tā nerunā. Un tur ir milzīga atšķirība. Un kā zīmols mēs atļāvāmies atstāt to. Un to nopietno daļu mēs paņemam tad ar lielajiem projektiem, skaidrojot viņus, parādot, kas tad tur ir iekšā. Arī ieguldīts ar procesiem, kā mēs pieejam lietām. Protams, arī ar zīmoliem, ar ko mēs strādājam. Nu, ka to, tā teikt, to daļu, lai mums bez jautājumiem var uzticēties, ka mēs esam profesionāļi, mēs paņēmām tad vairāk uz šiem darbiem, uz šo apjomu, uz procesiem, bet balsts negribēs pazaudēt. Kā jūs pēc tam, ka tas viss process ir noslēdzies vai nu, kaut kāds posms ir izdarīts, pēc tam ir ieviešana un to visu izstāstīt tālāk, minējums mājaslapu jūs pārtaisiet. Kas vēl ir tās lietas, ko jūs darījāt, lai to jauno tone of voice, jauno tēlu pēc tam aiznest līdz sabiedrībai? Nu, mēs neesam IBM's, Microsoft vai kāds cits, kurš tad palaidīs to vienā lielā launch kampaņā. Bet tā iedzīvināšana gāja visos līmeņos pakāpeniski. Ok, palaidām mājaslapu, protams, tas bija lielākais redzamais. Bet logotipu, piemēram, mēs jau ieviesām un izmainījām tiklīdz mēs sapratām grafiskos identitātes daļu. Mēs ieviesām visās mūsu vizuālās materiālās prezentācijas, ko klients pirmo ierauga, ko klients pirmo saņem no mums. Bieži vien ir paraksts, ja? Un tad prezentācija, nu, kur mēs viņiem stāstam kaut ko par to, kas mēs esam vai kā mēs pieiesam viņa projektam. Un mūsuprāt, tā ir viena svarīga daļa, kur tu sevi parādi. Arī tur tev ir jābūt nevis corporate, bet joprojām jāatstāj savējais gan vizuālais, gan tone of voice, kā tu runā. Instagrams, mums tas ir svarīgs kanāls, un mēs vēl joprojām regulāri testējam, skatāmies, kā vislabāk tur performēt, ne jau uz followeru audzēšanu, bet tīri, kā mēs sevi tur pasniedzam, tas ir arī portfolio rīks, kā mums saka amerikāņi, ka producenti bieži vien arī radošie, viņi piesaivā un atrod jaunos talentus, ar ko strādāt Instagramā. Viņi ierauga kaut ko foršu, scrollējot, piesaivo, pēc tam atcerās kaut kur nodara reference un tad arī sazinās. Tāpēc caur to tone of voice, es teiktu, visvairāk ikdienā ir sadzirdams.
Tu minēji, ka jūs bijat nesen off festivālā, tu runāji, tu biji opening speaker, ja es pareizi sapratu. Jā, tas bija... Iekšēji likās liels spiediens būt opening speech. Mēs gan bijām otrajā zālē, bet mēs kopumā visam festivālam sanācām pēc laika paši pirmie, ko atvērt liels pagodinājums no off puses, ka viņi izvēlējās mūs. Kāds bija tas gatavošanās process gan tavā pusē, gan no viņiem? Tu tas nozīmē, ka tu jau laicīgi zināji kaut kādu pāris mēnešus noteikti iepriekš? Jā. Es domāju, tas ir mūsu vispār tāds mindsets. Katra tāda, ko mēs redzam kā iespēja, nu mēs viņu gribam izmantot arī līdz galam. Nu, līdz galam. Mēs iesim līdz galam. Un arī šeit, tā kā mēs zinājam to festivālu ļoti labi un zinām, ka tas ir viens no vadošajiem mūsu industrijā, mēs vienkārši gribējām izmantot šo iespēju visādās veidā ar to, ka mēs taisījām prezentāciju. Nu, kā Gins teica, labāko prezentāciju, kāda vien ofā ir redzēta. Jo ir bijušas prezentācijas, kur tiešām pieslēdzas radošais, iet cauri mapītēm un rāda tajā brīdī no sērijas, kas viņam tur ir samestienā mapē. Protams, ne visi tā pieiet prezentācijām. Tad nu, mēs piegājām atkal pilnīgi pretēji, ka mēs ejam nu, full in. Tāpat arī dzen uz runu. Mēs tiešām strādājām pie tēzēm, un ne tikai tēzēm, bet kā viņas pasniegt panikīgi, kā viņas pasniegt mūsu caur mūsu tone of voice, kas ir savā ziņā izaicinājums, jo tajā brīdī, kad es esmu skatuves, skaidrs, ka man ir jārunā no sevis, ja man ir redz. Bet kā man aiznest caur manu runu tomēr panika vērtības, domāšanas veidu un šo tone of voice, mēs arī, dzen, piesaistījām Pētera Krilovu uz runas trenēšanu, un tā teikt, mēs ticked all the marks. Un ko tāds runas konsultants, ko viņš tev iedeva? Ir kaut kāds tāds key takeaways, ko tu atceries? Milzīgu pārliecību viņš man iedeva, jo es jutos sagatavojusies. Jo mēs tiešām, nu, mums bija mēneši, mums bija laika sagatavoties, un es jutos sagatavojusies. Tā, ka es uzkāpu uz skatuves, man nebija stresa. Jo es biju pārliecināta, ka man drebēs ceļgali. Ja? Komanda visi jau svīda, tā teikt, bija paši svīda manā vietā. To sajūtu, ka es sagatavojos, tā ir ārkārtīgi forša sajūta. Protams, pašai runāju ļoti daudz iedeva, kā stāstīt, lai tas kā... auditorija, lai to sadzird. Un bija forši arī notestēt ar cilvēku, kurš ir pilnībā ārpus mūsu burbuļa, kā mēs domājam, runājam, jo skaidrs, ka strādājot pie runas iekšēji, tā kā ir daudz iekšējie joki un domas, ko mēs tur gribam ielikt, un vai tas nolasās. Man liekas, tā ir arī tāda ļoti svarīga lieta, tad dabūt to ārējo arī dzen, apliecinājumu, vai tas nolasās un kā tas nolasās, vai tas rezonēs ar auditoriju. Un bija fantastiski redzēt, ka no otrā teikuma auditori, kā sāka smieties, viņi smējās cauri visai prezentācijai. Kad tu saproti, ka tu dabū to efektu, ko tu biji domājis, ka tie joki tur ir tā, ka viņi nolasās, bet arī dzin, doma nepazūd, un arī dzin, tās smagās tēmas tajā visā nepazūd. Un tas arī, un kas bija ļoti interesanti redzēt, pēc tam, ka tas reizi arī diskusijas, vairākas interesantas reāli komentāru diskusijas LinkedInos redzēja ar cilvēkiem, kurus mēs nepazīstam, bet kuri bija runā, un viņi pat ietegoja mūs, un tad tur aizēja tā kā, jā, bet es šim nepiekrītu. Un tā, kad tas man tā, oh, wow, interesanti, ka tās nopietnās domas caur jokiem viņas nepazuda, un viņas aizgāja un raisīja vēl idejas un sarunas. Ja kaut kādas jūsu intervijās un rakstos, jūs minat to, ka trendi un vizuālais stili mainās un paiet, bet tas princips, kad storytellings ir svarīgs, tas ir viens no jūsu tādiem principiem un tādā prezentācijā runā, tas jau palielam arī ir tas pats storytellings. Vai tev ir kādi tavu personīgie vai panika storytelling principi, pie kā jūs pieturties? Vienalga, vai tas ir maziņš tur pāris sekunžu vai 45 minūšu materiāls? Labā lieta, ka mums ir radošie, kur ir par to tieši domā, bet tas mūsu princips vispār ir, kāpēc arī dzen, mūsu portfolio ieiet, tad redz ļoti dažādu stilu darbus. Mums nav rokraksta, un tas iemesls ir, ka katrs stāsts ir unikāls. Tas nav tikai par zīmolu, bet tas ir par stāstu, ko viņi vēlās pastāstīt. Un tas ir mūsu viens no principiem, ka stāsts nāk pirmais. Stāsts nāk ar kaut kādu sajūtu, tas nāk ar kaut kādu... misiju, vērtībām,
kuras ir jāietver un jāizskaidro arī vizuāli. Jo tu nevari visu balstīt uz voiceover. Tev ir jāpielāgo tas vizuālais stils tam vērtībām, tai sajūtai. Un tad tikai mūsu, tā teikt, vizuālai cilvēki, ārdirektori jau domā par to, okay, bet kas tad šim derēs no vizuālā stila, no krāsām, no kaut kādām animāciju pārspīlējumiem vai otrādi ļoti realistiskiem virzieniem. Un tad tas viss būvē stāstu kopumā, ka tas vizuālais kustība, kaut kādi arī cinematogrāfiskie paņēmieni un skaņa, protams, ka tas viss ir stāstniecība. Ka tas nav tikai radošais, ka katra daļa pēc tam viņa atbalsta un veido šo stāstu. Tu minēji, ka jūs šeit uz vietas Rīgā esat 10 cilvēki? Nu, mēs ikdienas studijā esam 10 cilvēki. Kopā mēs esam 15 cilvēkiem, kas ir Latvijā bāzētie mūsēji. Bet, kad atskatījās gadu griezumā, teica, ka katru gadu jūs sastrādājaties ar vien vairāk cilvēkiem. Vien gadu ir 60, tad 80 un pagājušajā gadu vien vēl vairāk. Kā tas ir vadīt tik lielu starptautisku komandu radošiem cilvēkiem no dažādām disciplīnām, jo tas nav tikai viena tipa profesionāļa uz dažādiem projektiem, katru ir savu stilistiku, savu raksturu, savā lokācijā. Kā tur to iztiec galā? No studijas viedokļa, ja tā var izteikties, tas ir riktīgs mindfuck, jo tev ir sajūta, ka tu esi mazs, bet tu galīgi neesi vairs mazs. Tu esi ļoti liels dažos brīžos organismus, ar kuru ir jātiek galā. Jo katrs iesaistītais cilvēks, viņš prasa savu, vai ne? Viņš prasa arī mūsu rūpes par viņu kaut kādā mērā. Un, nu, tas ir interesanti no tādas kopējās studijas vadīšanas viedokļas teiktu, kā apzināties to patieso studijas lielumu. No ikdienas darba tas viss ir par procesiem, jo mūsu pirmie testi un vispār mūsu bažas, protams, bija, kā mēs noturēsim kvalitāti, kā mēs noturēsim latiņu, un lai tas ir tiešām tā kā panika līmenī, jo jebkuru projektu, vienalga, vai tas ir mazs vai liels, kā tu minēji, 5 sekundžu gifs, ja, vai 40 minūšu filma, ja būtu jāveido. Jebkuram darbam mēs vēlamies, lai tas tiešām panika līmenī, jebko, ko mēs darām. Un tad attiecīgi tā kvalitātes latiņas noturēšanai mēs sapratām, ka ir, tev visu laiku jābūt tam quality control attiecīgi, kas ir producents un projekta radošais līdz. Un to mēs nodrošinam iekšēji. Nu, vai ārēji, tad tas ir kāds, kurš ir mums jau ļoti cieši sastrādājies. Mums tādi, piemēram, ir producenti, kas varbūt nav ikdienā pie mums, bet kas ir ārēji, bet kas ir jau arī mūsējie, mūsu panika cilvēki. Un tad, kad tev ir šis iekšējais tīms, kurš deg par to projektu, kuri iedot jau vīziju, kas ir nepieciešams, kuri pa lielam ir izdomājuši jau, kas jāveido, un strādā ar pārējo komandu, kas ir piesaistīta, tas jau ir tas veids, kā mēs varam nodrošināt to līmeni. Protams, arī tas ārējais pulks, ar ko mēs strādājam, mēs čekojam, un lai mēs jūtamies droši ar viņiem strādāt, ir bijuši testi, kuros tu saprieti, ok, diemžēl šis nenostrādāja, vajadzēs citādāk, vai arī projektu ietveros, ka tev ir jāsamaina. Tāpēc mēs būvējam visu laiku to tad mūsējošo bāzi, ka mēs zinām un esam droši, ka tas ir tas pulks, ar ko mēs varam darboties. Vēl atgriežas nedaudz atpakaļ pie off. Tu vari nedaudz iedot ieskatu tajā prezentācijā. Man šeit ir tie punkti, kas bija tā summary slide. Es viņus varu nolasīt, varbūt tur vienkārši pāris viņus. Ka atpukot vaļā, tur bija tas pirmais, bija listen to your dicks, kas ir noteikti reizi prasa jautājumu. It's okay to do whatever. Place yourself where the money is. Get fucked, learn to enjoy it. Grow up, you're not that good. Suck it up, shit happens for good and don't listen to the comments. Man liekas, šis jau izstāsta to stāstu. Izstāsta 10 sekundēs mūsu 40 minūšu runu. Tā prezentācija arī bija tāds iekšējais īstenībā, tāda reflections. Ko mēs esam sadarījuši pa 8 gadiem? Un bija interesanti redzēt, ka tiešām tas katrs gads ir bijis turning points panika vēsturē. Viss sākās ar to, ka listen to your dicks or listen to your hearts. Un kad Gīns aizgāja all in, tā
taisīt studiju. Un, un vienkārši, vienkārši viņš to sāka. Un tas it takes balls, godīgi sakot, kaut ko tādu darīt. Un tur ne, un nebija arī zin, ļoti viss gludim, par to arī tas tā pirmais četrs bija, ar to, ka nolaunčo un ka tā zvana arī viršie darba devēji. Un varbūt nevienmēr priecīgi par to, ka tu savā portfolio, bet nu jau kā studija, nevis kā freelancers, izmanto kaut ko, ko esi iepriekš darījis. Un lai gan tas ir tavs darbs, tava iespēja parādīt, ko tu esi darījis. Vai ne, šie, šis, vienmēr šis triki jautājums, kāpēc freelancers var izmantot, bet ja tu kā studija, tu vēl nevari pirmajā rīlā kaut ko izmantot. Un ka tev ir jāatrod risinājums, tāpat kāds sāk to savu startu. Un bez tam tā vieta, sevis atrašana, do whatever for some time. Jo skaidrs, ka tas sāc, tev vajag tos projektus. Un tajā brīdī varēja zvanīt Ada, jeb kopums prasīt, jeb ko mēs izdarītu. Un lai gan animācijas studija, viens no pirmajiem projektiem, rīktīgs heavy tāds CGI integrācija filmētajā materiālā. Un pašiem drusku rokas varbūt dreb, bet tajā brīdī tā kā, protams, jā, mēs to izdarīsim, protams, mēs to mākam. Tu tur varbūt tutoriālos sēdi, kamēr tu to dari, bet tas galvenais tajā fāzē, un vispār mūsu vienmēr mindsetā ir vienmēr piegādāt to rezultātu. Nav attaisnojumi. Ja tu esi paņēmis, nav attaisnojumi, tu vienmēr dabūsi to rezultātu. Un, un tas sākums nu, tāds arī bija, ņem visu, visu, pat ja varbūt nejūtas droši, mācies ātri un, un panāc rezultātu. Spotlights bija nākamā daļa. Liekas vispār, ka jebkurš uzņēmums saka, ka viņiem ir paveicies. Un mums paveicās ar to, ka ap to laiku tieši izveidojās vairāki spēcīgi mūsu industrijas sociālā tīkla, kā Dribbles un Behance. Un tajā brīdī gifi bija ejošie. Un, un visi taisīja gifus. Un skaidrs, mēs arī kaut kādu brīvs tur brīdiņš, ā, ir ideja šito, un varam sataisīt, un to varam sataisīt. Un mūsu gifi palīdzēja mums arī kaut kādā ziņā dabūt to paniku ārā tajā startautiskajā līmenī, lai vismaz kāds startups par mums sadzirt uzrakstu mums par kādu explaineri un tā. Un, bet nu, tas sapnis, ka tas sataisīs kaut ko krūt, un tad nākamajā dienā visi par tevi zinās, un visi nāks pie tevis tagad ar projektiem. Tas tādiem žēl nestrādā, bet, bet, protams, tas palīdzēja ļoti. Tas, tas spotlights, tas mums tāds būtu īstajā vietā, īstajā laikā. Bet tajā brīdī, kad tev nāk visu laiku ar explaineriem vai kaut kādiem projektiem, visiem ir 5000. Vienalga, tas var būt viss sarežģītākais projekts 5 minūšu garumā. 5000. Un galvenais, vienalga kāda valūta. Eiro, dolāri, jēnas, jebkas, viss būs 5000. Tā kā, are you kidding me? Un ir lietas, kurām vajag vairāk. Ir lietas, kurām ir kaut kā domā par to projekta apjomu. Un kad tad bija tāds viens breaking point par to, a kā tikt ārā no šī? Un tas bija par to place yourself where money is, jo diezgan loģiski parādās jautājums. Vai mums par šo raksta tāpēc, ka mēs esam Latvijā? Un vai mums rakstīt par šo, ja mēs būtu Ņujorkā vai Londonā bāzēti? No šādiem budžetiem tā, tādā ziņā. Jo visi jau grib to foršo kvalitāti, ko viņi redz mūsu citos darbos, bet, bet tas budžets kaut kā neatbilda. Tas bija arī zin, tāds liels mūsu domāšanas veida izmaiņa, ka, okay, mums jātiek arī ārā no tās nenormālākā skrējiena visu laiku no, no 5000 uz 5000. Un kā mēs tad varam tur izšaut tālāk? Un kā jūs to izdarījāt? Arī, es teiktu, lielā mērā pozicionējums. Tam ir baigais spēks, ka tu sevi sāc stāstīt, kā tu par sevi runā vispār, arī jau sapulcēs, kā tu par sevi runā ar klientu, ka tu iepazīsties, dabūt to, to pārliecību, ka nu jau mēs esam pieredzējuši. Un skaidrs, ja tev ir pirmie tur 3-4 gadi, tu ir grūti teikt, mēs esam pieredzējuši un mēs zinām, ko mēs darām. Ja? Viņiem liekas, come on, jūs tikko sākāt savu studiju, ja tu vēl neko nezini. Un tajā brīdī tu sāc arī katru iespēju izmantot. Ok, American Express projekts bija.
Nu, realitātē priekš American Express tas bija ļoti maziņš projekts. Ja mēs saprotam, ka mēs neesam tur netaisījām viņiem reklāmas klipu. Bet tas ir American Express, tad viņi izmanto kā vienu vari, tu runā uzreiz, tu rēpastē, jau rakstot, jā, mēs pilnībā saprotam, ko jums vajag, jo mēs jau taisījām kaut ko līdzīgu priekš American Express vai priekš Colgate vai priekš McDonald's vai nu, kādu, tu izmantojot šo, piemēram, uzticības līmeni, tad tu izmanto katru reizi, ko vien var, protams, no sataisītajiem vizuāļiem, lai jau apliecinātu, ka arī tajā valodā, kā viņiem vajag, tu esi taisījis. Un tu mēģini ar to visu uzbūstot to savu pārliecību par sevi un viņu pārliecību par tevi. Jo beigās ļoti bieži atsitās pret pārliecību, vai viņi var tev uzticēties ar 20 tūkstošu projektu, pēc tam ar 50 tūkstošu projektu. Un nu, tajā komunikācijā tas ir jau tas pozicionējums tad arī panikam. Un arī viens no brīžiem, kurā mēs sapratām, ka mums vajag to jauno mājaslapu un jauno veidu, kā mēs par sevi runājam. Kā jūs risinat to project pipeline, kad ir, nezinu, kas visām studijām ir, kad vienbrīd tev ir pārslodz un pārāk daudz projektu, bet tu, principā, nezinu tāpat, kas būs pēc 12 mēnešiem tev, ka tev ir tikai jāizbalansēt tas, lai ir tā, ka nav par daudz šobrīd īstermiņā, bet tev arī pietiekam daudz ilgtermiņā, plus jums vēl ir tik mainīgs tas organisms kā organizācija no cilvēka skaidziņā. Kā jūs to risinat? Tieši tas mainīgums dod to scalability. Jo, kad tev ir tā iekšējā komanda neliela, un tu zini, ka tu visu laiku vari arī izaugt uz to brīdi, kad ir daudz projektu, tas tev dod to pārliecību nevienā brīdī neapstāties, piemēram, pieprasījuma fāzē. Netaisīt pauzi, tā kā, nē, mēs tagad nevienu nerunājam, vai teikt, tur mēs varēsim ātrākais paņemt pēc 2-3 mēnešiem. Jo, nu, godīgi sakot, industrija ir nežēlīga. Par to bija mūsu punkts get fucked and learn to enjoy it. Industrija ir diezgan crazy. Es joprojām neesmu īsti pieredzējis tos projektus, kur saka, jā, bet ārzemēs aģentūras tur strādā 6 un 9 mēnešus pie kaut kā. Produkšanā, acīm redzot, nē. Un nežēlīgi ir arī tas, ka tas plānošanas laiks kopš brīža, kad tu saņem ziņu par projektu, bieži vien tev ir arī jāuzlec uz viņa un jāsāk viņš taisīt jau 2 nedēļu laikā. Tas nozīmē, nu, ka tas tā iespēja sagrupēties, jābūt nepārtraukti. Un tas mūsu princips, tāpēc arī, man liekas, viņš mums patīk, un tāpēc mēs viņu turpinam, ir, ka tas daudz dod mums to iespēju, ka tad, kad ir aktīvi, mums jau ir mūsējie producenti, kurus mēs varam pieslēgt klāt, kuri ir mūsējie, bet tā ārpus ikdienas komandas. Mums ir mūsējie project lead un art direktori, kurus mēs varam pieslēgt klāt. Un tad tā teikt, tad sabūvēt arī pārējo komandu priekš projekti. Jo, nu, citādi, citādi tās ir daudzas iespējas, kuras mēs varam neizmantot, bet tu jau nezini, vai tā iespēja atnāks vai neatnāks tajā brīdī, kad tu pičo. Tajās divās nedēļās, kamēr tu eji pēc tādu projektu, tu nezini. Klasiskā situācija, trīs bidi. Katrā projektā trīs bidi. Tātad tu pat, ja tevi izvēlās tik tālu, lai tu parunātos ar tiem radošajiem, tu vēl esi pret divām citām studijām, un līdz pēdējiem brīdim viņi tev stāstīs, kā viņi tevi mīl. Viņi stāstīs, kā viņi grib tikai ar tevi kopā šo visu īstenot. Un tikai pēdējā dienā, bez maz vai piekdienā, pirms pirmdienas kick-offa, tu zināsi, a tev vajadzēs to kick-offu vai nē. Un tev ir jātur tā komanda, tev ir jābūt gatava un tad ielikt tajā brīdī. Un tas ir diezgan nežēlīgi. Bet, kad runāju ar kādiem tiem kolēģiem, viņi teica, kad Rīta ir tā kā visefektīvākais cilvēks, ko es zinu, kurš var saplānot un vadīt organizāciju ļoti labi saplānojot, vai tu vari iedot tāds ieskatu, kas ir tās lietas, kad cilvēkiem ir tāds iespējas radies? Don't make me blush. Man personīgais, laikam, lielākais izaicinājums, tas ir bijis tiešām aiziet tajā bērnu kopšanas atvaļinājumā, jo tas ir tā mindfucka daļa, ka tad, kad tu jūties maziņš, lai gan varbūt tu vairs neesi tik maz organismas, es tiešām ļoti visu pāraudzinu turēju cieši savās rokās, bet domājot par to, ka jebkas, ko mēs darām, mēs visu laiku būvējam sistēmas. Ka jebkas, ko mēs darām, ka tas ir replicējums pēc tam. Ka to var replicēt jebkurš cits cilvēks pēc tam, un tas ir vienalga, pieņemsim, pārdošanas process.
ka mums ir skaidrs, kā mēs runājam ar klientu, kā, ko mēs viņiem kurā brīdī dodam, kādus mēs materiālus viņam gatavojam, negatavojam, kuru mēs iesaistam, kurā fāzē, kā mēs pēc tam projektu komandu setupam, kā mēs izvēlamies radošo uz projektu. Tas jau viss ir no vienas puses subjektīvs, no otras puses tas ir ieliekams sistēmā. Tas ir ieliekams kaut kādā skaidrā veidā, kur tu var nodot tālāk. Bet tad, tajā brīdī, kad es to visu turēju vairāk vai mazāk savās rokās, vai vismaz es varēju iečikoties ar komandu un zināt, nedot to feedbacku un pārunāt par to, kā viņam liekas, ok, viņi tagad testē šādu variantu, vai strādā, nestrādā, varbūt pamainīja kaut ko. Es domāju, tas bija no tāds moments, kurš ļāva mums tikt līdz vienam posmam, un tad man bija jāpalaiž vaļā. Uz gadu. Un jāsaprot, ok, es esmu šādu domājis par tām, nu, ka tas viss ir kā sistēma bāzēts un procesu bāzēts, bet vai tas strādā? Un tas bija ļoti man personīgi izaicinoši. Bet bija baigais prieks redzēt, ka tas atgriezos, ka tas strādā. Un, protams, ka ir visu laiku jaunas iterācijas, jo uzņēmums ir ļoti strauji augošs. Un mēs arī, kopš es atgriezos pa kaut kādu pusgadu, mēs esam atkal vēl citā līmenī nonākuši, jo mēs nomainījām repus, ar ko mēs strādājam ASV, un tas mums ļāva piekļūt cita veida projektiem. Un to visu laiku atkal ir jāpielāgo atkal tās sistēmas, arī zin, jāmainās pret to, kur tās uzņēmas tajā brīdī atrodas. Un vienīgais veids, kā mēs varam arī turpināt, ir augt un dot to, lai tās sistēmas sāk dzīvot, pienācīgi, bez tās stingrās uzraudzības, jo vienkārši viens cilvēks vai pat divi cilvēki, viņi nevar uzraudzīt visu, nu, ja tu gribi augt kā uzņēmums. Un tā fāze šobrīd, es teiktu, ir testēšanā, zin kā. Tad jau mēs redzēsim, cik viss būs efektīvi, ļaujot tam, ka tas, varbūt tas pamats, kas ir ielikts, kā tas dzīvos, tagad jau var cilvēkiem. Ja? Kas ir tās sistēmas, nezinu, atpakot? Ko tas nozīmē tā praktiski, pavisam tāds down to earth? Skaidrs, ka es varu iedot vairāk to biznesa pusi. Yeah. Un tas ir tas pamats no manas puses. Kaut vai. Mums ir divi cilvēku princips gan pārdošanā, gan projektu vadībā. Tad nav vienkārši viena producenta rokās vai viena cilvēka, kurš atbildīgs par pieprasījumu apstrādi, viss šis tā kā gatavošanās. Vienmēr ir divi cilvēku pāraudzībā. Jā, viens būs galvenais komunicētājs un galvenais atbildīgais, bet otrs vienmēr var nokavarot. Nu, strādāt ar Ameriku, skaidrs, ir viens laika zonas. Mēs nevaram būt 24/7 visu laiku pieejami, un ir tās situācijas, nu, ka tev, ja tev tam klientam vajag kaut ko 7, 8, 9, 10, un ja tas galvenais cilvēks nevar, ka tas otrs, piemēram, var ielikt. Arī, dzen, iedot feedback otrs cilvēks var iekšē, tā kā labāk kaut ko darīt, vai ne? Un var ļoti viegli noklāt, piemēram, ja producents viens saslimst, otrs ir iekšā. Ir kā ļoti vienkārša lieta. Bet mēs esam pamanījuši, ka tā nu, gluži katru, nu, tā kā katrs nedara. Tā ir kaut kāda maza sistēmas daļa, bet kas mums ir atmaksājusies un riktīgi nostrādājis vairākās situācijās. Ir tīpaši tiešām ar atvaļinājumiem, slimībām un tā. Jebkura projekta, mums ir projekta dokuments, kurā jebkurš projekts tiek viņa aktuālais status uzskaitīts. Atkal ļoti vienkārši ir kā brīdī, kad tev ir pēkšņi jāielic un jāpārņem, tu zini, kur strādā, tu nav vispār lieki jautājumi, vairs aktuāli efektivizēšana, vai ne? Man vispār efektivizēšana liekas reizēm teikt nenovērtēt mazajās lietās. Man nav pat jāraksta slekā maniem kolēģiem, aklau, pagaidiet, kā jums gāja, tur nezinu, kur strādā pie tā projekta, man tieši tur līdzīgs, piemēram, vizuālais stils tagad ir man vajadzētu. Mums visam ir uzskaita. Viņi vienkārši rodās, un tagad jau tas ir arhīvs tur 4 gadu garumā. Un es vienkārši varu apskatīties, ok, kas tā bija par komandu? Man tieši to vajag. Ko jūs izmantojat kādu? Ārprāts kaut kāds mēs izmantojam Google Sheets. Tieši okay. Jā. Tieši vien, nākot īpaši no digitālās aģentūras, es saprotu, cik tas var izklausīties apkaunojoši. Un ņemot vērā, cik daudz ir dažādi rīki. Esmu izmēģinājis diezgan daudz. Rīki prasa savu. Viņas prasa savu pielāgošanos, viņi prasa savu uzsatapošanu,
un arī zin, maksāšana, loģiski. Un tas kaut kā, kas tā kā mēs nepārtraukti vēl mainam lietas, es nonāku pie tā, ka man Google šitos ir visvienkāršāk uzsatapot, bet aģēlā arī samainīt, ka kaut kas citādāk ir jādara uz priekšu, nepazaudējot visu iepriekšējo. Un ļoti viegli, ja kuru pievienot pēc tam klāt ir, atkal nedomājot par to, ka ok, tagad man ir jāizstāsta, kā mums šī sistēma strādā, tur nezinu, pipelainā vai vēl kaut kas. Un beigās, jā, mēs dzīvojam slēkām Google šītos, principā, biznesa daļa. Bet tu minēji, ka nu, katrs uztais to atskaitu par projektu status, tas ir katru dienu, vai tas ir pēc kādiem mītingiem, vai cik bieži, kurā brīdī, kad nezinu, tas nav tāds mikromanagements, un kad atkal ir svarīgi katru sopu iefiksēt. Jā, nu mikromanagements atkal ir otrā galība, kurā var ielikt, un no tā mēs arī cenšamies izvairīties. Vispār vienmēr cenšamies tā kā samazināt mītingu skaitu. Es pilnībā piekrītu tiem, kuri saka, mums nav mītingu kultūra, mums nav tā, ka mums nav mītingu kultūra, bet mēs vismaz iekšēji cenšamies ne overkillot paši sevi ar šo. Bet statusu ziņā to jau, tā teikt, producents vairāk jūt, visvairāk tas ir pats projekta sākums, kurā ir intensīvi, tā teikt, viss jāsaprot, jāsaliek, un pamats viss ir jāieliek. Bet es tam zinu, iknedēļas bāzes pārsvarā, jā, tā kā projektu vadībā tas viss notiek. Tāda iečikošanā, saprast, vai tur ir kādas sičas, un tad atjaunot un saprast to statusu. Nu, mums jau arī projekti ir garāki, tomēr. Es teiktu, īsākie projekti ir kaut kādas 6 nedēļas, un tad aiziet tomēr līdz kādām 12 un reizēm ilgāk. Kas tev liekas ar tie galveni iemesli, kādēļ tāds radošās studijas un dažādās jomās, ne tikai animācijā, bet arī dizainā vai vēl kaut kur, kur viņi klibo vai kaut ko līdz galam nesaprot no tieši no tās biznesa puses, lai tas lai spētu izaugt arī tajā ziņā? Jā, es smaidu, jo tieši šī biznesa puse un klienta servis izklausās tā daļa, kurā klibo vispār pasaulē animācijas studijās. Jo animācijas studijas ļoti bieži tiek dibinātas un veidotas no art direktora, animatora puses, tātad tie, kuri paši taisa to kraftu. Viņi uzsāk to biznesu. Un tad viņi saprot, bāc, bet tas ir biznes, tas vairs nav hobijs. Tā ir studija, kas ir jāvada. Es tagad domāju, kas bija par studiju, ar ko es runāju, viena liela. Pavisam nesen. Katrā ziņā nav svarīgi, kas par studiju, bet starptautiskā, kur viņi paši teica, tā kā, viņam 7 gadus pirmos nebija projektu vadītāja, viņam nebija producenta. Kad viņi paņēma producentu, viņi domā, ko viņi tos 7 gadus ir darījuši. Kā viņi vispār izdzīvoja? Un tāds bija arī mans jautājums, kā viņi izdzīvoja bez producenta kaut vai. Kurš runā ar to klientu, kurš saprot klientu, kurš viņam pateiks, klienta valodā, kurš visu laiku neventos iekšē, tā kā šie komentāri, nē, bet šito taču nevar tā paveikt. Un tā tiešām tas klienta servisa puse ir viens milzīgs klupšanas akmens ļoti daudzām studijām, un otrs ir vispār kāds, kurš rūpējas par studijas vadīšanu, kurš rūpējas par visu pārējo birokrātisko dokumentu un visām pārējiem jautājumiem, kas ir saistīts ar studijas vadīšanu. Jo ne visi radošie to var, ne visiem radošiem tas ir vajadzīgs. Un vispār lielākoties viņiem to nevajadzētu par to rūpēties. Un es domāju, ka tas ir viens no tādiem punktiem, kas ir palīdzējis Pēnikam ļoti daudz augtajā starptautiskajā vidē, ka tas ir tas mūsu iņaņ ar gīntu. Kad nodalīdz tās lietas. Jā. Viņš ir fantastisks, ļoti talentīgs uz to, ko viņš dara. Gan par panika pašu to valodu un zīmolu un to visu noturēšanu. Bez kompromisiem. Par mūsu kvalitātes latiņas noturēšanu kraftā. Arī bez kompromisiem diezgan. Un tiešām dek un domā visu laiku par šo vizuālo, radošo un izpildi. Un mans uzdevums ir šī biznesa puse. Par klientu servis, kā mēs runājam ar klientiem, kā mēs ar viņiem strādājam, par to, kā mēs vadam studiju, kā mēs efektivizējam procesus uz mazām un lielām lietām, kā mēs tiešām būvējam šos ne production procesus, jā, visus pārējos procesus, un kā mēs īstenojam šo biznesu. Un attiecīgi, kas ir arī business development un pārdošana.
Un šajā apvienojumā kaut kur ir veidojusies tā panika straujā attīstība. Jums ir arī sistēma, kā jūs onboardojat to savu networku ar radošiem, lai saprastu, kad viņi izdara to darbu tādā līmenī, kā paniks to grib nogādāt pēc tam klientam. O, jā, protams, tas ir ārkārtīgi svarīgi. Jebkuram jaunam cilvēkam izstāstīt, uz ko mēs ejam, iedot to misiju, vispār tā kā saprast, par ko, kā mēs raugamies uz to projektu, nevis no tikai stāsta viedokļa, bet kur mēs viņu vēlamies aiznest arī vispār izstrādē un Un saprast, kā mēs to plānojam darīt, izstāstīt arī mūsu procesu. Kā liekas, rakšanā daudz procesu atkārtojas, bet tāpat tas veids, piemēram, kādus rīkus mēs izmantojam. Ja biznes dzīvo Google šītos production, nedzīvo Google šītos production, dzīvo ļoti daudzos rīkos. Tur, piemēram, mēs izmantojam bordus, kuros mēs laikam skicētos storyboardus, lai klienti var arī vieglāk tos nokomentēt. Arī dziniekšē mēs varam to vieglāk nokomentēt. Atkal tā ir kaut kāda mēs izstāstam visu gan par to tehnisko, kur mēs tad, kurš, kuram kas ir jāliek, gan par to vīziju, kur mēs ejam ar to projektu. Tīpaši mēs diezgan ātri jau identificējam, ka mēs ejam, piemēram, uz portfolio projektu, kas nozīmē arī dzen, kaut kādas sava cita tipa, varbūt tās reizēm to domāšanu vai komandas atlasi, bet arī dzen, tie komanda ir jāzina. Ok, mēs ejam tā kā, nu šitais ir nu, tā, ka jāizšauj kārtīgi. Ja? Un visiem ir jāzina tas, jo visiem ir jābūt uz vienas lapas, un tas mums ir ļoti svarīgi. Ja? Tā onboardošana gan pie katra projekta, bet tīpaši to jaunā cilvēku un par to, kas ir paniks un kādu kvalitāti mēs nesam, nu, tā kā, kas mums ir būtiski. Jā, tas ir diezgan svarīgi. Mums ir bijuši cilvēki, ar kuriem mēs esam sapratuši, ka mēs nevaram sadarboties tieši vērtību, piemēram, atšķirību daļu. Piemēram? Nu, es minēju, ja mēs solam klientam, nu, tad tā kā mēs piegādāsim. Mhm. Nu, tad tā kā, ja mēs esam uzņēmušies uzdevumu, tad mēs to izdarīsim. Un tas nozīmē visos līmeņos. Tas nozīmē tas, ko mēs esam ar viņiem runājuši par radošo, par vizuālo. Tas nozīmē arī dzen sasniegt, protams, termiņus. Un, nu, ja cilvēki nepārtraukti mēdz tur kaut ko bīdīt un mainīt un tā kā neiet līdz šīm daļām, tas būtu ļoti praktisks tāds production jautājums, bet tas nozīmē, jo tajā domāšanas veidā, ok, tu vienā projektā tomēr izrunā, sarunā, viss kārtībā, tu atkal otru un tu redzi tās pašas iezīmes, ka tas īsti neiet, nu, tad īsti nestrādās. Vai ir bijuši arī gadījumi, kad vienkārši ar konkrētiem ārdirektoriem, nu, tur ilustrātārs vai animātārs nevar sastrādāties, jo viņi sevi paši grib kā ārdirektori, bet, nu, drusku, tā teikt, nu, vēl nevelk līdzi. Un mēs labprāt viņam arī varbūt nākotnē dotu šādu iespēju būt kā ārdirektoram vai project leadam, bet tajā brīdī, nu, mums ir ārdirektors un nu, ka tās diskusijas ir tādas, ka mēs nekur nenonākam. Un ka ir ok diskusijas, bet mums vienmēr kaut kur ir jānonāk, un ja cilvēks nu, tā kā nav gatavs sadarboties vai ieklausīties, jo no visiem vienmēr prasam contribution. Nu, tā kā tas ir ļoti svarīgi, mums projekts top kopā, katras dot to pievienotā vērtību, un mēs nekad neraugamies tikai uz rokām, tas, man liekas, ir briesmīgi šajā industrijā, ja kāds izvēlās būt tikai tā kā izdarīšu, kā teiksiet, bet tad, ja nevaram atkal nonākt pie vienošanās par to vizuālo vai par to radošo vīziju, un ja tas atkārtojas no projektu uz projektu, ka tur varbūt tās ego vai personīgās ambīcijas ir citādākas nekā komandas darbā. Mēs esam arī sapratuši, ka lai cik talentīgs cilvēks, mums ir svarīgi, lai spēj strādāt komandā. Vai tu vari iedot tādu mazo ieskatu, kā jums izdevās no, kad jūs sākāt kā pavisam mazu studiju, tur divi cilvēki, divi datori, tas izrāviens līdz tam, ka jūs šobrīd strādājat pasaules līmenī praktiski tikai ar eksportu, ar daudz ar Ameriku, ar zināmiem klientiem. Kā tas izrāviens notika? Kopumā tā sajūta ir, ka tas ir noticis pakāpeniski. Bet pakāpeniski, bet lēcienos. pakāpeniski, bet lēcienos, ar to es domāju, piemēram, tas bija reāli viens pavasaris, kurā mēs dabojām McDonaldam sataisīt klipu priekš Francijas, priekš 1. aprīļa kampaņas, un ap to laiku arī dzina American Express banner kampaņa. Tie bija mūsu tādi pirmie lielāki starptautiskie projekti, vai drīzāk tādiem zināmiem zīmoliem starptautiskie projekti. Jā, mums bija kaut kādi citi starptautiski projekti, ko mēs bijām taisījuši, bet nu, tie jau nu,
visiem zināms zīmols. Ja? Un tomēr pateikt, ka tu franciesi taisīs McDonald'am ir drusku citādāk, nekā pateikt, ka tu esi Latvijā vai Baltijā taisīs. Un, un skaidrs, ka tas bija tāds viens brīdis, kur mēs tā kā, ok, mums ir šādi projekti, mums ir jāpasaka, jāparāda, jebkur. Un mēs taisījām braucienus, piemēram, uz UK aģentūrām, uz Amsterdamu mēs braucām arī. Un tu mēģini tikt tajās aģentūrās un parādīt savu labākos to brīdi portfolio. Nu, lai tā kā tas kaut kur paliek, lai tas tevi aizved kaut kur tālāk. Un, un tā. Tad viens tāds īsts un milzīgs izrāviens arī dzen bija 2019. Gada beigās. Un tur sakrita divas citas lietas savukārt. Viens bija, ka mēs sapratām, ka, ka tas tirgus, kā ASV strādā, viņiem ir izteikta loma repiem. Eiropā tas tā nav. Vismaz nav tik izteikti studijām. Bet ASV tas ir vienkārši princips. Ja ir liels zīmols, viņš strādā reklāmas aģentūru un aģentūras production nodaļa, viņi dosies tālāk pie šiem talentu repiem un prasīs atsūtiet mums, kurš varētu derēt šim brīfam. Tas vienkārši ir process. Un mēs sapratām, ka okay, mums ir vajadzīgi repi, un mēs sākām meklēt to, un reāli viena atbildēja saka, ah, es tur būšu pēc dažām dienām Berlīnē, biļeti sāti nopērk, es arī. Varam satikties Berlīnē, un, lai aprunātos par repošanu. Un ap to laiku sanāca tā, ka runājot ar dažādiem repiem, no vieniem repiem, kurš tā kā drusku vismaz ar mums runājās, kurš iedeva arī briesmīgu feedbacku. Briesmīgu tādu, ka tas bija par to savukārt ofā, grow up, maybe you're not that good. Jo viens reps pateica tā. Here, around me, in a radius of a mile, I have 30 animation studios just like yours. Why should I choose you? Nu, nebija jau labas atbildes tajā brīdī, tīpaši 19. Gadā. Tagad mums būtu, why to choose us? Paskaties mūsu portfolio. Tajā brīdī ir labi darbi, bet nu nav tik labi, varbūt, vai tik, nu, mēs pat, nu, tā kā nevaram pateikt tajā brīdī, ka mēs esam, bet pat tā kā solid average vēl no tā, ko var redzēt. Un tas arī tāds eye-opening par to gan pozicionējumu jautājumu, bet arī, zin, ka nu, bāc, nu, mēs alkstam to nākamā līmeņa projektu. Bet pēc šīs frāzes, apmēram pēc nedēļas, viņš atraksta, labi, šeit ir forša iespēja. Fantastisks zīmols, milzīgi labs budžets priekš mums tajā brīdī un radošais, vienkārši amazing virziens. Mēs pat nezinājām vēl visu to pičošanas procesu, kā tas klasiski notiek ASV tajā brīdī, bet mēs saņemam to brīfu, mēs gribam. Nu, tā kā mēs sapratam, mēs esam gatavi lekt tajā nākamajā vilcienā, mēs gribam to projektu. Bet, lai viņi īstenotu, bija 8 nedēļas, un tur bija 4 3D video, kopējais garums virs 6 minūtēm, lai to paveiktu. Nu, izaicinoši. Komanda man, nu, tad mēs to projektu pičojām, nu, oktobra beigā visa komanda, tā kā, labi, mēs varam pičot, bet kas to taisīs, kā mēs to paveiksim, kā vispār šitā var paveikt šo projektu. Tā kā, okay, domāsim rīdē. Šobrīd mums ir jāieliek visi iespējamies. Mēs pat netikām uzaicināt sākumā uz piču, mēs vienkārši, mums nav ko parādīt no savu portfolio, mēs nevaram tikt tajā pičā taisam piedāvājumu. Divās, trijās dienās sataisījām jau 3D tēlu, ko parādīt, koncepta, skices, viss kaut ko ļoti daudz, lai vispār tiktu, lai mūsu vispār izskatītu. Mēs aizsūtam repam, reps tāds tā kā, jūs vēl nebijāt aicināt, mēs zinām lūdzu nosūti. Arī vēl tur dustītiņā sarunas. Sarunas, labi, viņš nosūta. Aģentūra bija super pārsteigta. Mēs nebūtu tikuši pat tik tālu, ja mēs nebūtu sataisījuši to piedāvājumu. Un aģentūra uzaicina mums uz oficiālo piču, beidot viņam mums pastāst vairāk par to projektu un tā. Un, bet viņam jau bija paticis īstenībā, ko mēs sataisījām. Mēs bijām uz īstā viņa, mēs vinnējām projektu. Nenormāli forši iespēja tā bija. Īstenojām, cik vien labi varējām. Tas ir mūsu projekts Indeed, Small and Smart. Mēs par viņu arī dabūjām startautisku apbalvojumu. Mūsu industrijas jomā The Motion Awards, kas ir viena no tādām lielākajām un prestižākajām, tieši kas animācijai domāts apbalvojums. Tātad mēs taisījām no oktobra beigām. Termiņš bija 31. decembris.
Līdz decembra vidum visa komanda man teica, ka mēs nenodosim. Mēs nodevām visu kārtībā. Mēs katru nedēļu bijām uz tēklādu, kurš bija ļoti, ļoti izaicinošs. 31. decembrī reāli vēl pēdējo labojumu veicām. Ceļā reāli uz jaungada ballīti. Un nu, tie ir tāda tipa tie lēcieni. Tev pēkšņi parādās kaut kāds loks, kaut kāda iespēja, un ko tu ar to dari? Tas ir tas jautājums. Un vai tu lec iekšā, vai tu nelec iekšā? Vai tu brauc uz Berlīnu satikties ar repiem, kuri būs pēc trim dienām tur, vai tu nebrauc? Nu tā. Vai tu ņem to projektu, vai tu neņem viņu? Un es jau minēju, ka pēdējos 6 mēnešos mēs atkal kaut kur esam aizlikuši tālāk, un kaut kāds tādā ziņā kaut kāds loks bija pavēries. Jo mēs nomainījām repus, un tas deva atkal vienkārši piekļuvi kaut kāda cita līmeņa darbiem un nu jā, nu, potenciāliem klientiem, potenciāliem projektiem. Offs, kurš atkal tev tā kā jāielec. Jā, bet tev ir jāielec, vai tad tu raksti un saki, hei, tev, Hektor, mēs varbūt labprāt runātu kādu gadu, un tad viņš saka, jā. Un vai tu baidies uzkārt uz skatuves vai nē? Vai tu baidies ielikt tajā vilcienā vai nē? Un tad tev pat pēkšņi pasaka par to, ka vēl Tel Avivu, un tad tev ir kaut kādas šīs iespējas. Nu tā, laikam, ir tas kā pakāpeniski, bet nu, tie lēcieni, kur tu saproti, ka drusku bailīgi, bet laikam, ja nav bailīgi, tad nav arī ambiciozi. Ja? Kaut kāds tur teiciens tāds bija. Ja tevi nenobiedē, tad tas laikam nav pietiekami pie ambiciozi. Un mums vienkārši tajā mindsetā ir, ka, ok, jālic. Paldies, ka klausījies. Un ja šīs tēmas tev ir vērtīgas un interesantas, tad droši var arī pierakstīties Asketic Podcast YouTube, Spotify un Apple Podcast platformās. Tu droši vari arī mums rakstīt uz hello@asketic.com un kopā veidosim spēcīgus zīmolus.